Lūk, šeit ir Soma, tā pati, ar kuru es pirms brīža biju gājis ielās. Tas gan bija citu dienu, bet nav svarīgi. Respektīvi, šeit lūk viņi ir. Soma nav maziņa, to arī redzēt uzreiz. Viņa ir diezgan liela, tāpat laikā viņa nav nemēram liela, teiksim, nu, kādi, nav ietlūgības ziņā, viņa briesmīgi liela, ir daudz dažādas, teiksim, tur polsteri, nodalījumi un tamlīdzīgi. Viņa ir, kas man ļoti patīk, ja, šīs pašas siksnīs, ko es iepriekš jau minēju, ir šāda siksnīs sistēma. Visa soma ir šādā tā siksniņā, kur var kaut ko pieaķēt klāt. Viņa arī komplektā nāk šīs tas, no tā, kur pieaķēt klāt, kas nav slikti. Šīs te sāma, kaut ko tas, viņas ir tādas, it kā vietas daudz, bet tāpēc laikā tur brīlis, es nezinu, pasi, varbūt naudas maku bāšu un iebāst, jo viņas ļoti pieguļu klāt šeit te pašai somai. Attiecīgi izmēģināsim, piemēram, nezinu, datoru pelielīt. Ja datoru pelielīt iekšā, pelēr nav maziņa gan, tā divoja iekšā, nu viņa ieliem, bet nu, tas arī laikam būtu tuvu maksimālajiem izmēram to brīlu iekšā. Tāpat šeit sankabatē tas nav, otrā sankabatē tā viņa ir tāda interesanta lieta, kā, jau atradām es kaut ko iekšā, karabīnīta maziņa, kurai var pieaicēt kaut ko, nezinu, tas pašas atslēgas vēl kaut ko, ne? Kaut kā tā. Nu, aļu šeit viss ir ar šīm te siksniņām, kur kaut ko pieaicēt klāt. No ārpuses var piekļūt klāt vēl šeit, augšpusē. Augšpusē ir atvērums, var piekļūt kaut kam, kas ir salīdz vairāk somas augšā. Lūdzu šādi te. Šeit arī ir iekšā piestiprināmais aksesuāri, ko es minēju, ko pie siksniņām var piestiprināt. Šis te, es pieļauju domu, ka tā ir ūdens pudelē laikam, bet kāds var likt iekšā, ko grib. Nezinu, vai objektīvu tur liksim, jo viņš nav polsterēts. Nāk komplektā arī šāds te. Tas ir statīvam. Aizmugurē viņš pie somas piestiprina. Šo piestiprina klāt pie siksniņām ar velkro. Un šeit ieliek iekšā statīvs ar kājiņas. Nu, apakš un augšs savukārt piestiprinās klāt atkal pie siksniņām. Izmantojot citu siksniņu. Viņa tiek piestiprināta. Viņa nospiegot tā kā vajaga. Un pēc tam jau viņa izmanto vienkārši atsprāzējot vai aizsprāzējot ciet. Šādas siksniņas var pasūtīt vēl, komplektā nāk divas. Tāpat arī ir vēl dažādi aksesuāri, ko var pielikt šīm siksniņām klāt. Un ne tikai. Tā, turpinot, šī ir kabatiņa domāta aksesuāriem. Tāds, protams, liek, ko grib. Un jau šeit var sākt modelēt somu, kādu gribas un uzveidot. Es neesmu veicis nekādu modelēšanu šobrīd, es esmu vienkārši kaut ko ielicis. Neesmu īpaši iezinājies pagaidām šos jautājumos. Bet plānoju to tuvākā laikā darīt. Jāpiešojies klāt tiem slēdzējiem ir, un tad šis rokturs mans atsit regulāri, viņš šādā te pozā ieķerās, kur slēdzēja tā, ka nevar aiztaisīt. Bet tas ir vienkārši jāpiešojies. Soma ir šīs tas ankabats. Tas vienkārši dievi, tāda soma ir uzvilta, mēs viņu atstājam uz vienas rokas, un atkaisam maļā, un piekrūstam klāt kamerai. Ja. Atpakaļ jau šīs nodalījums ir izveidot tās diezgan palielai kamerai. Manējai ir krietni mazāks, viņš nepieciešams, es vēl neesmu modelējis. Ja tiem, kas lieto spoguļu kameras lielās, piemēram, kaut kā tā pati Nikon D810, šis te būtu laikam kā reizes, un arī būtu mazliet brīva vieta. Šāda te piekrūve no saniem ir no abām pusēm. Protams, katrs var nokonfigurēt kā no ētāk. Man otrā pusē austiņas. Vispār jau bāk plāns, ka tur jābūt būt objektīvam, bet man pagaidām nekādu papildus objektīvu nav. Skatoties somu šīs puses, tātad arī šeit ir siksnas, āķi, kur daudz ko pieaķēt. Vāzēt, visa viņa ir ļoti modulāra, var sāķēt visu iespēju. Tas, kas vēl ir ļoti interesanti, šī te siksna, viņa arī uz velkro turās, viņu var izņemt ārā, un izmantot kā aksesuāru jostu. Viens tas viņai pašai ir tā lielāka kabatiņa, mazāka kabatiņa, un viņa ir šīs te siksna arī sistēma, lai mēs varam pieaķēt dažādus aksesuārus klāt. Un
vairās vaļā arī visa aizmugura. Tālā var piekļūt klāt visam saturam, kas, nu, mums ir salikts somā. Šeit ir vieta datoram. Dators šeit liek iekšā līdz 15,6 colā. Lielāka droši vien nesanāks tāpēc priekšā. Un pats nodalījums, kur var salikt, ko nu sirds kāro. Man ir plānots izmantot šo zonu kamerai. Šeit būs vēl objektīvuma vieta. Attiecīgi kaut kādu lādētāju vadiņu un tamlīdzīgu loriņu. Un šeit šobrīd ir šī oranžā, tā kā mēs saucam pa strīpu, uz augšu. Tur būs vienkārši liels nodalījums, kurus izmantošu dažādām ikdienas lietām. Kaut ir to pašu jaku iebāst iekšā vai uz kodas, ejot pastaigāties pa mežu. Īsumā tas laikam arī ir tāds ātrs apskats, kurš tur ir beidzies. Domāju, palietošu kādu laiciņu, un tad jau varēšu pastāstīt ko vairāk. Šobrīd jāatceras klāt pie fotografēšanas. Šodien pirmo dienu ir izgājis ielās mana jaunā soma. Tas ir Love Pro. Pro Tactic 450. Pilnu nosaukumu es negalvs neatceros. Bet tas Pro Tactic nosaukumā, un principā to arī nozīmē, ir ļoti daudz, kas paņemts no taktiskajām somām. Tas ir militārās, respektīvi viņai ir fiksniņu sistēma uz muguras. Arī priekšā viņam ir vairākas vietas, kas visu kaut ko sastiprināt ar karabīnēm, ar piestiprināšanas siksnām un tam līdzīgi. Tas, kas patīkam ir, nāk līdzi somai arī papildus tāds lietiņas, kā piemēram šāda te somiņa. Viņa ir domāta stiprināšanai pie mugursomas jostas. Es viņu pieliku pie bikšu jostas šobrīd. Bet tā doma tāda, ka arī tā josta, kas ir somai, viņa ņemās nost. Viņa var izmantot īpa aksesuāru jostas, kur ir piekpināt klāt citus protatika aksesuārus. Kas ir, jā, tas ir forši patīkami, jo nevienmēr vajag izņemt visu iespējamo. Mugursoma pat par sevi liela, bet muguras viņa tāda neliekas. Attiecīgi viņu rērti iet, nu, vispār, kamēr viņa nav piebāsta pilna. Šobrīd viņa nav pilna. Bet ja jums vajadzīgs, piemēram, iziet kaut kur ārā, es nezinu. Nu, jūs zināt, ko fotografēsiet. Ir vajadzīgs līdzi, nezinu, fotoaparāts, tur divi objektīvi būtu kaut kādā papildus bateriju, kaut kas tamlīdzīgs, tad var noņemt nost to jostu no somas, kurai pievienot klāt pēc tam attiecīgi šo somiņu, kur man šobrīd jau ir pielikta. Nāko komplektā līdzīgi izmēra tās kā maises aizvalka, kas tiet arī piestiprināt klāt pie tās jostas. Un var nopirkt klāt arī objektīviem atsevišķas somas, kas pieaķējās klāt pie jostai, un citus dažādas aksesuārs, kas ir tas pašas, kas teicu, dažādi izmēra somiņas, siksnas un tā tālāk un tā joprojām.